Nu, čau! Nu, čau! Čau! Prieks redzēt! Man arī! Edvīns Davidsons, sprauns un labā noskaņojumā, joprojām tur roku uz pulsa aktualitātēm un sporta norisēm un dodas kilometriem garās pastaigās gar ezeru. Viņa vairāk nekā 50 gadu ilgā žurnālistikas pieredze ir pilna visdažādāko stāstu. Edvīna pirmais sižets ēterā bija 1963. Gada decembrī. Lai arī tobrīd žurnālista izglītības viņam nebija, televīzijas izjūta bija jau no pirmās dienas. Katram sižetam Edvīns rūpīgi gatavojies, iepriekš braucis izstaigāt un izpētīt rūpnīcas, par kurām būs jāstāsta, lai atrastu kādu knifu. Piemēram, es pamanīju, ka elektrospūdžu rūpnīcā, tur, kur tāds mehānisks darbs, ka tur vien ļoti smuka meitene. Un sāk no viņas tūplānu un teica, ka mēs neesam nekādā skaistuma konkursā, bet mēs esam uzņēmumā, kas mums visiem dod gaismu, ražo elektrospūles. Nu, piemēram, it kā elementārs piegājums, bet tas piesaist. Citā reizē gumijas izstrādājuma rūpnīcai Rīgā uzdodas 5 gadus plānu izpildīt 3,5 gados. Rūpnīcas direktore Edvīnam sūrojusies, izejvielu piegādātāji Armēnijā nemaz nevar tik daudz īsā laikā atsūtīt. Edvīns sēž slidmašīnā un laiž pie Armēņu rūpnīcas direktora. Un viņš tā noplāta rokas pakausties. Viņi varbūt gribēs divos gados izpildīt piegādā. Viņi varbūt gribēs, es nezinu, ko viņi tur... Es saku, bet ne jau viņi to ir izdomājis, jā? Ja? Nu, viņi saka, es to politiku saprotu, es zinu. Bet tik, cik mēs saņemam no Uzbekistānas izdevielu, tik mēs varam arī saražot un aizsūtīt. Es ar to gribu teikt, kāds absurds bija padomu ražošanai. Bet nebija bail tajos brīžos vai kaut kāda, nu, vai ļaus kritizēt, vai ļaus braukt un rādīt kādu pretēju kritisku viedokli? Saprot, man tas funkcijas bija tāds, ja tu žurnālistiski atrod kaut kādu knifu, vienu no tiem, ko es iepriekš stāstīju, ja? Un man tā daudz piemēri, tas novērš uzmanību. 76. Gadā atbrīvojas vietu sporta redakcijā. Tā vienmēr bijusi Edvīna Kaislība, bet arī strādājot tur par citām aktualitātēm nav aizmirsts. 90. Gada vasarā plānots braukt uz Čehiju filmēt motokrosu, taču Edvīnam bija arī cits mērķis – Prāgā tikt klāt savam elkam, prezidentam Vaclavam Havelam. Es tajā laikā ļoti daudz klausījos Amerikas balss BBC, un man viņš bija tā kā svētums tāds. Viņš sēdēja cietumā, būdams Nobela prēmijas laureāts, nu, cīnītājs par cilvēku tiesībām, demokrāti. Caur Čehu paziņām uzzinājis, ka 29. Jūnijā Havels dosies uz godināšanas pasākumu teātrī, kur viņa ieslodzījuma laikā zem segvārda turpināja uzvest Havela lugas. Kopā ar operātoru Andreju Verhostinski nofilmējuši Havela ierašanos un caur Edvīna paziņām lūguši prezidentam interviju. Un tur bija BBC, CNN un visu to kompāniju pārstāvi. Viņš teica, intervijas es gatavs sniegt Latvijai, jo viņi pašlaik cīnās par to, pa ko, kādēļ es sēdēju cietumā. Un tad es tik pie intervijas. Ja es Rīgi žurnālisti Edvīns Davidsons. Un tas arī rada to patriotismu, kas saka, līdz mūžas galām. Man var visu ko stāstīt, es varu just visādas problēmas, viss, kas noties, viens otru krāk. Bet to patriotismu man neizdzēs. Kas būtu tas, ko tu šīs dienas žurnālistam, šīs dienas panorāmietim novēlētu? Es novēlētu, protams, patriotismu sevī un rast tādu pieeju skatītājiem, lai tas patriotisms izstaro arī no ekrāna. Līva Karlsone, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.